Elīna, kāda iespaida pēc šī vēsturiskā pasākuma? Nu, aizraujoši, ļoti, ļoti emocionāli. Tāds sajūta, ka tiešām bija absolūti amerikāni kalniņi un brīnišķīgi kori, brīnišķīga atmosfēra, brīnišķīgas dziesmas, brīnišķīgi izpildījumi un tas priecē, ka tiešām šī kora tradīcija Latvijā, viņa, protams, ir ļoti stingra, ja, bet arī, ka viņa citās valstīs attīstās, un es domāju, ka šis pasākums vispār kora Eirovīzija ir pilnīgi fenomenāla un ģeniāla ideja. Tiks ļoti skaists vārds par latvietēm teicāt, mūsu sadzirdēja pasaulē, bet kāds bija mūsu meiteņu priekšnesums? Es domāju, ka ļoti labi, ļoti, ļoti latviski, ļoti patiesi tādas, kāds mēs esam, cēlas, glītas, skaistas, emocionālas. Man ļoti, ļoti patīk. Es, protams, mēģinu sakot tam, kas notiek Latvijā, nevienmēr izdotās, bet es biju ļoti lepna. Es lepojos, ka esmu latvieta, un es lepojos atkal atkārtojos, ka šis pasākums pirmo reizi notika te, un es ceru, ka daudz tiešām no mums var mācīties. Ja mēs tā izkāpjam ārā, varbūt kaut kur no Eiropas skatāmies uz šo pasākumu kā pirmo reizi, un jūs daudz Eiropā esat bijis un strādājis joprojām. Kā Eiropa varētu uztvert šo pasākumu jūsuprāt? Es domāju, ka viņi būs ļoti pārsteigti par to, cik profesionāli tas viss tika nostrādāts. Ja, tie cilvēki tiešām mēģināja 2-3 dienas un skatījās, bet cik raiti, cik ieinteresēti, cik atbalstoši, cik pozitīva atmosfēra nepārtraukti. Ja, tas ir ļoti svarīgi šādos pasākumos un tas arī nosaka to, vai viņam būs nākotne vai nebūs. Protams, ka pirms pirmās reizes varbūt tas nav tik grandios un tik liels, tā kā mēs pazīstam mūsu normālo, tā teikt, Eirovīziju, ja, bet nu, arī viņiem ir 50 gadi jau pieredze. Ja. Es domāju, ka šis ir kārtīgs stūrakmens ielikt tam, kas var tālāk izaugt. Par žūrijas darbu, vai jums gāja grūti un vai tas Slovenija uzvarēja mazu punktu pārsvaru? Nu, ļoti, ļoti minimāli un es vispār godīgi sakot, gribu atzīties, ka man daudz vieglāk ir uzstāties nekā sēdēt un kādu vērtēt. Tas ir tiešām ļoti, ļoti grūti. Protams, ka ja būtu vienbalsīgi, es zinu, par ko es nobalsoju un es zinu, kur es noteikti izvirzītu kā galvenos uzvarētājs, bet nu, par galvu nestrīdās, ja, jebkurš viedoklis ir subjektīvs. Ja. Bet, kā es teicu savā runā, es uzskatu, ka tiešām šī gadījumā mēs visi esam uzvarētāji un arī visi, kuri ir uzvarētāji. Tā ir pirmā reize, tas ir pirmā satikšanās, tā ir pirmā uzdrošināšanās un es domāju, ka tam ir tiešām nākotne. Un mēs varam tikai lepoties, ka mēs kaut ko tādu vispār varam noorganizēt un pacelt. Jā, malači, viss, kas piedalījās. Bet pasākuma beidzies, vai drīkst jau atklāt, vai nedrīkst atklāt to favorītu? Man favorīti, man tiešām bija favorīti. Nu, protams, mūsu meitenes spīgo man ļoti, ļoti patīk tiešām arī slovēnieši. Es nevarēju īsti izdomāt, par ko nobalsot labāk pēc tam par slovēniem vai par Velsas meitenēm. Ja. Man ārkārtīgi patīk arī asprātīgie austrieši, piemēram. Ja. Protams, Džess ir kaut kas ļoti īpašs un arī puikām par puiku uzdrošinājums vispār būt tādā nu jā, plēsēji faktiski dīķi ar viņiem visiem kopā. Katram bija kaut kas tāds ļoti... ļoti īpatnējs savs, ja tā varētu teikt. Katrs centās pacelt to, kas, ko viņš vairāk kā savas tautas vai savas, tieksim, kultūras pārstāvis visvairāk izjūt. Un es, piemēram, šo komunikāciju jūtu, tāpēc es centos arī kaut kā to izteikt tādos savos komentāros. Un, akungs, cik daudz cilvēki ir uz pasaules, kas grib dziedāt, un cik daudz cilvēki vislabāk mā komunicēt savu dziedāšanu. Tā kā man tiešām prieks un gandarījums būt šī pasākumā un piedalīties. Paldies, ka piekritāt. Jā, un bija tas, ka es atceros, ka pirmo reizi mēs runājām, ka teicāt, nu, sezona vēl tikai iet uz beigām, pašai tiešām daudz ko darīt, vai tagad nenožāliet, ka piekritāt šim un tas deva tās vajadzīgās emocijas? Nu, noteikti deva vajadzīgās emocijas, un, protams, ka nenožēloju. Visa gatavošanās vienmēr ir ļoti grūta, bet nu, tagad vienkārši ir jābūt atbildīgai par to, nedrīkst balēties ar visiem uzvarētājiem vai visiem dalībniekiem līdz 5 no rīta, bet katrā gadījumā esmu lepna, ka varu būt šeit, esmu lepna, ka varēju aizstāvēt Latviju un runāt par Latviju pasaules televīzijā. 12 komandas, kas filmē un rādī, tas, protams, ir milzīgs skaitlis, un jā, tiešām liels gandarījums. Paldies jums, paldies.